Yo, my name is Dra. Ove, paruna. Yo. Sad te onda je ta par. Nu, ko sveiki cilvēki, šo mēs spēlējam Among Us saviem draugiem. Uzsāk skaļā. Un šīs dienas challenge, šam būs uzvarēt Among Us. Sakot vienmēr. Kad es sāc? Es nebija. Es mutēju. Olap. Laikam, keybind resetojās, pat gan jāuzliek. Ok, uz višķiņ bija sastoreiz, bet labi ir. Yeah, boy! Ooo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 
Nesmiju to caukstam. Kurš man pagāja garām, tipa... Kaut kas smējās, es izgāju no Londonas. Čili! Es tikko no Londonas. Es tev nācu pakaļ, un to guļ Aleksandru līdzi. Es redzu cilvēkāni šitā vienkārši. Kas man pagāja garām, tipa gājis gar medu, vai ne? Būs, vai ne? Tas nu, es tev nācu pretī un tur gulēju līdzi, tas bija tu. Tas ir Ūvis, es jums saku, tas ir Ūvis, ticat man. Kā tur būt, eh? Viņš nojaut, kad Miķels panikoja un uzspied darbot. Bet tā ir tikai es domu. Nē, es nekādu informāciju. Es pat nevarēju. Nu. Es nezinu, ko teikt reāli. Man nav ko teikt, es vienkārši nezinu, vai tas ir Miķels, jo es nācu un tur gulēju līdzi. Es neko citu nevaru pateikt. Tāpēc, tas arī noteikti uzreiz, kad bija. Man nav ko, ar ko jums pierādīt, ka tas neesi es. Labi, es tikai iznācu nu, tikko no launchpad. Nē, cilvēki, kā viņš tā var izdarīt. Es gāju augšā otros vairs pildīt. Sāk pildīt un augstums... Jā. Es skipoju. Kā viņi ar būtu tik rēcīgi? Arī ne. Es skipoju, laikam. Laikam. Es domāju, ka nāk, patās darbīgi. Divi imposteri ir. Ok, cilvēki, pildīsim to ten. Nā, šur. Ēdī, pagāj. Jau nomi to ir sevi, blēj. Karjerā, vai? Kas tas īra? Tappari. Nu nomi to ir sevi! Jūs pakāsāt veicu. Nē, nopiem, tas ir tik stūri, nē. Kurš jau mirti imants? Nē! Ej, gals, Uvi, tu kaka! Viņš Aleksandrs ieraudzēja, kā sventoja. Jā, ej, gals, nē. Es domāju, ko darīt? Es skrienu, es zinu, un tad es domāju, meklēt palīgā kaut ko? Vai to sten, un tad es izvēlējos nepareizo ceļu. Nu, karoči, jā, play again. Nu, Mark, tev ielādā. Es nezinu, ko darīt. Sieši laikam... What the? Jūs to redzējāt? Ok, tātad, mēs mēģināsim uzrādīt, sakot. Es nebija. Un kāds izslēdz elektrību? Nice. Imants. Ah, Imants. Ej, gals, Imants! Labi ir. Es vispār nevaru izpildīt savu challenge. Ok, man ir jāraksta kaut kas 3, 7. Miķelis. Es eju pie gaismām, un Miķelis iznāk ārā no tās istabas brīlītes. Es varu pateikt to, jūs nebija. Kurā vietā tas ir? Kurā vietā? What? Kur? Šurās ir. Nu, kur elektrības salabotu, tur bija nevajag. Čukarns iznāk ārā vienkārši. Jā, kičenā. Ko tu runāji? Oh my god. Tas ir Miķels vai nu Imants? Tas ir Markus. Kā nesu? Es biju zēlīju. Es neies, man Uvs gāja garām, es viņu būtu tu pat nolams. Tas ir Markus, ej, labi. Kāds pa ko tu Uvs nobalsēji? Miķel. Es Miķel. Tas ir Markus. Tu nospēju labāk un te parunā. Markus pēc tam tā reiks, ka viņš vienkārši apis mūs īstu. Tu nebija Markus, tu iznāc ārā. Tas ir Markus, tu redzējis. Tu iznāc ārā no turienes, what the fuck, kurš tad tu iznāc? Nu, krašēts laba gaisma. Bet mēs laikam pakāpam. Tāpēc, kad...
Like what the fuck, es redzēju. Jūs varat nerunāt vienreiz! Ej, tas ir baltais pediņš. Es jau redzētu, ko imāns arī es redzētu. Mēs laikam uzvarējam. Šeit. Tas ir imāns. Kāds sakars. Pirms izskaidro, vienkārši. Vispirms to izdara. Vienkārši tas ir imāns, es neko nevarēju pateikt. Nu, tas ir izpār gastai pa pirmā. Aizaries un tev ļauju pateikt, man prasa. Labi, pasaka. Es eju, izslēdot gaismas, es eju šeit taisīt. Nu, ne, es taisīju gaismas, bet es eju, nu, vairs pildīts, ne, gaitenī. Man ūvis paskaidrā, man šiek, ka viņš man būtu galvu norāvus tajā brīdī, ne? Un viņš man nenorāvus. Nezinu, varbūt viņam bija cooldowns pēc auts. Pat nu, kad tas bija uzreiz pēc tam? Klausi, es eju, es pabeidzu vairs, es eju augšā. Un es eju tieši elektrikā. Un man es redzu, vēl projām ūvietu uz ūdeni, es jau tieši biju mugurā. Un tad Uvis reportoja, Uvi, tu ir tikko reportoja? Imants iztēlās, tā kā... Nā, Aleksandri, jā. Es nezinu. Ā, nu, tas Imants. Bet viņš var būt pats reportoja rauk. Vējiet, sūkājiet, nu, tad saki, izlemiet, kad teikt, pats sniežu. Nu, paši tā, izlemiet. Bet fakat, Uvi, ko tu redzēji, kas izgāja no tā elektrikā? Es nezinu, man likās, ka Miķels, bet izrādi tas nav. Nu, bet ja tad tumša krāsa, varbūt uzim atkārši. Tāpat kāds jābalso, ja nemēc zaudzi spēli, kas mēs balsojam, bet es neteikšu, ko es nobalsoju. Mēs sēdumās. Oh, yes! Pīrēšīnā! Imāt! Tikai neizsakarā, pasā bullshit. O, vienkārši, nu, Imāt, kas tas ir? Vispār neizsakarās, matīnās. Jei! Rūtiņam bija cooldowns. Nu, imposters. Ej, gals. Es nevaru. Pa kur viņš pazūd? Es atvičāju, viņš iegāju šitā istabā. Nē, šitā neieskarās tā. Es atvičāju, viņš iegāja tajā istabā. Oh my god! Oh my god! Holy Jesus! Man likās, ka Kristers mentoja, jo man likās, ka viņš iegāja istabā. Bet izrādes bija jūs. Es jau gāju reportot Kristere. Kas jau? Es vēl zināju, tas ir viņš, jo viņš darīja vienu tasku, kas nevajag. Viņa gājas divu pacienu kopā. Es vēl zināju, tas ir Rūvis. Kas ir ko? FBI, open up. Zinu, kāpēc zināju, tas ir Rūvis? No. Jo man bija tur, tip starting area, man tur bija tasks viens. Jā. Un tur ir tādīgi, vai nu viens, vai nu otrs ir visiem. Gandrīz visiem. Jā. Un viņš darīja otro. Oh my god, oh my... Es esmu baidījos. Es gāju čekot, lai Markus nav paņemts, viņš gāja ar Uvi. Bet es nezinu, kā... Kāds sajūtas, ka neveikšu? Alca novalda. Es kā varēju vēl saprast, ka tas bija viņš, bet jau es atnācu ātrāk, ne? Pildīju to vajeru. Viņš atnāca, tu vēl pildīji, tu atnāci vēl manī, var teikt. Uvi, tā manī mēs gājām. Nē, es ātrāk sāku pildīt nekā. Es novaldu Uvi. Es gribu būt imposter. Es vēl gribu būt. Vienā kadrā imposterīt. Tāpēc turpinam, līdz kādā es esmu imposters. How does it fucking feel, Luv? Jā. Tā nenoveic. Vēl šoreiz man nevajag.